svētdiena. Runājam par to, ka Jēzus piepildīja pravietojumu un ieejāja Jeruzalmē uz ezeru. Tas bija labs stāsts, bet vai tam ir turpinājums? Jā, ir. Mēs tās saucam par lieldienām. Tas ir laiks, kurā mēs atceramies, ka Jēzu piesita krustā un viņš nomira par mūsu grēkiem. Bet tad, pēc trīs dienām, viņa kaps bija tukšs, jo viņš bija uzvarējis nāvi un augšāmcēlies. Tas bija lielisks stāsts. Bet kas tad īsti notika lieldienās? Mēs tev iemācīsim 10 pirkstu īso lieldienu stāstu, kur vēlāk tu varēsi pastāstīt savai ģimenei un draugiem. Sāksim ar 10 paceltiem pirkstiņiem. Jēzus tika piesists krustā. Romieši izturējās ļauni pret Jēzu, un to varam lasīt Jāņa evaņģēlija 19. Nodaļā. Bija vismaz 8 cilvēki, kas to redzēja. Nu, patiesībā to bija daudz vairāk. Zaglis, kas bija blakus piesists Jēzum krustā, viņam teica: Jēzu, atceries mani, ka nāks savā valstībā. Viņš zināja, kas ir Jēzus, un Jēzus viņam atbildēja: Patiesi, es tev saku, šodien tu būsi ar mani paradīzē. Un viņi atkal satikās brīnišķīgā vietā, debesīs. Pēc 6 garām stundām, ko Jēzus pavadīja piesists pie krusta, viņš nomira un vairs nebija šķirts no Dieva. Jēzus nomira par mūsu grēkiem. Tik daudz jau ir izstāstīts, un tagad paņemsim 5 sekundu pauzi. Jēzus, Dieva dēls, tikko ir nomiris, un kāds vietējais vīrs vārdā Jāzeps guldīja viņu kapā. Un tagad atpakaļ pie Bībeles, to varam lasīt visos 4 evaņģēlijos. 3 dienas Jēzus dusēja kapā, un tas tika apsargāts. Kāds sievs nāca apraudzīt Jēzus kapu, un tad pēkšņi kaps bija tukšs. 2 eņģeļi parādījās un teica: Ko jūs meklējat, dzīvo starp mirušajiem? Šeit viņa nav. Viens vienīgais ķēniņš ir augšām cēlies. Bet vēl lieldienas patiešām ir svētki, jo man šis stāsts izklausas diezgan bēdīgs. Lai arī tas izklausītos diezgan bēdīgs stāsts, tomēr beigas ir diezgan priecīgas. Vai zini kāpēc? Nē, pastāst man. Tāpēc, ka Jēzus nomira par mūsu grēkiem, un mēs ieguvām mūžīgo dzīvību. Oho, nu labi, tad tas tomēr ir diezgan priecīgs. Bet, ja tie ir svētki, tajos vajadzētu kaut ko garšīgu. Kā būtu, ja mēs atceptu keksiņus par godu Jēzumu un viņa svētkiem? Es domāju, ka tā ir lieliska ideja. Aicinam arī tev pievienoties mums! Keksiņiem tev būs nepieciešams 200 gramu svaigu burkānu, 100 gramu medus, 60 gramu sviesta, 1 ola, 125 gramu miltu, 250 gramu auza pārslu, 1 teikarota cepamā pulvera, 2 teikarotas vaniļcukura un 50 gramu parastā cukura. Savukārt krēmam 150 gramu mīksta sviesta, 50 gramu pudercukura un krāsvielu pēc tavas izvēles. Pirms gatavošanas uzsildīsim krāsni. Ieslēdz to uz 180 grādiem. Pirmais, kas mums būs nepieciešams, būs sviests un medus. Sākumā tos abus nosvērsim. Iesaku to darīt uzreiz katliņā, jo pēc tam nebūs tik daudz mazgājumu trauku. Kad sviests un medus nosvērti, liksim tos plīts un uzliksim visaugstāko iespējamo temperatūru. Kad sviests sācis kust, noslēdz bez zemāko temperatūru, un tad, kad redzis šādus te burbulīšus, ņem to nost no karstuma. Nākamā mūsu sastāvdaļa būs burkāni. Kārtīgi tos nomazgā un ķeries pie mizošanas. Kad burkāni nomizoti, laiks tos sarīvēt uz vissmalkākās rīves. Malacis. Tagad liec tos maliņā, jo ķersimies pie sausajām sastāvdaļām. Paņem lielāku izmēra bļodu, liec to uz svariem un nosver cukuru. Cukuram pievieno sāli. Nākamais būs cepamais pulveris. Tad pievienojam vaniļas cukuru. Un
visu beidzot vienu olu. Tad ņemam putojamo slotiņu un kārtīgi, kārtīgi samaisām. Masai pievienojam iepriekš sarīvētos burkānus un atkal kārtīgi samaisām. Tad lejam klāt izkausēto sviestu un medu un, jep, tu uzminēji, atkal kārtīgi samaisām. Nākamās sastāvdaļas ir auza pārslas un milti. Bet tik iekšā. Šobrīd mīkli nebūs tik viegli sajaucam, bet esi pacietīgs, jo jau pēc pavisam maza brītiņa visa sastāvdaļas viegli sajauksies kopā. Yes! Mūsu mīkli ir gatavi. Tagad ņem formiņas un izkārto tās cepamajā pannā. Tad ņem lielu ēdamkaroti mīklas un tādu liec katrā no formijām. Kopā mums sanāks 12 lieli kēksiņi. Kēksiņi ir gatavi doties krāsnī. Kamēr tie cepas, tu vari pavingrot, pagulēt vai uztaisīt super garšīgu krēmu. Bļodā liksim istabas temperatūras sviestu, tam pievienosim pūdercukuru, un izmantojot mikseri, saputosim tos kopā. Tad, ja vēlies, var pievienot krāsvielu. Un ja tā izdarīja, tad atkal to saputo. Ir ļoti svarīgi, ka kēksiņi ir pilnībā atdzisuši, kad uz tiem liekam krēmu. Citādā krēmā esošais sviests izkusīs, un to jau nu gan mēs negribam. Mūsu kēksiņi ir gatavi. Tagad tos var dekorēt pēc sirds patikas un apēst. Ceram, ka tev kēksiņi sanāca patiesi garšīgi. Un ja tev patika šis video, tad nospied īkšķīti. Un ja tev vēl neesi izdarījis, piesako mūsu kanālu. Paldies, ka noskatījies šo video. Tiksimies jau nākamajā video. Bet tas nāk. Kristus ir augšām cēlies. Viņš patiesi ir augšām cēlies.